Mums studijā pievienojas Latvijas universitātes profesors, ārpolitikas eksperts Oļārs Skudri. Labrīt! Labrīt! Skudris kungs, kas ir tā pati galvenā atziņa, ko jūs pieminējat, ko mums māca piekdienas terorakti? Nu, tā galvenā atziņa, acīm redzot, ir tāda, ka ir jāpaaugstina gatavības stāvoklis spēcdienestiem no vienas puses, no otras puses. Acīm redzot, ir jārēķinās ar to, ka teroristi ir kļuvuši tehnoloģiski labāk apgādāti, jo ir informācija, ko sniegus gan amerikāņi, gan franči, ka šoreiz Parīzē ir izmantotas sakaru iekārtas ar šifrēšanas spējām. Līdz ar to, protams, tas nozīmē, ka tīri tehnoloģiski ir citādāk jāgatavojās nākamajām operācijām, kuras visticamāk tiks gatavotas no teroristu puses. Kā jūs vērtējat pasaules līderu un arī Latvijas amatpersonu reakciju uz notikušo? Es to vērtētu kā diplomātiski un politiski adekvātu, kas attiec uz militāro un spēcdienestu sadarbību. Tā, protams, nav publiska, par to man grūti spriest. Vai jūsprāt teroraktu varēja novērst? Es domāju, ka teroraktu nevarēja novērst. Tā iemesla dēļ, ka tā problēma, viena no galvenajām problēmām šoreiz ir bijusi Beļģijas un Francijas spēcdienestu sadarbība, jo Francijas prezidents arī oficiāli paziņoja, ka šīs kara darbības akts ir veikts no Beļģijas teritorijas, ka ir bijuši sadarbības, tā teikt, līdzinieki Francijā, bet ka galvenā iniciatīva tomēr no tiem, kas Beļģijas teritorijā ir pastāvīgi dzīvojuši. Un šajā gadījumā tas starptautiskais aspekts izpaužas tādajādi, tas pagaidām ir pieņēmuma formā, ka iespējams īsi pirms operācijas ir notikusi sazināšanās ar islāma valsts pārstāvjiem un iespējams, ka viņi ir kaut kādā veidā koordinējuši šo darbību, bet ir pilnīgi skaidrs, ka šajā gadījumā darīšana bija ar koordinātu vienlaicīgu triju kaujinieku grupu darbību, nu, kas jau pats par sevi ir jaunums. Daļa teroristu tātad bija jau Eiropas iedzīvotāji, daļa visticamāk, ka ienākuši Eiropā kā bēgļi, kā patvērumu meklētāji. Jūsuprāt, vai šobrīd ir nepieciešamas izmaiņas imigrācijas politikā? Kas attiec uz imigrācijas politiku kopumā, tad es domāju, ka Eiropas Savienība nevarēs par to vienoties. Tā iemesla dēļ, ka mums ir ļoti radikālas pozīcijas, vai arī ir Grieķijas pozīcija, kas faktiski izpaužas nekā nedarīšanā attiecībā uz robežas kontroli. Līdz ar to es domāju, ka kā jau tas parasti Eiropas Savienībā, tie tālākie kompromisi un aktivitātes prasīs zināmu laiku. Runājot par turpmākās rīcības scenārijiem, izskan, ka iespējams daudz aktīvāk cīņā ar teroristiem jāpiesaist arī islāma valstis. Kā jūs vērtējat, vai tas ir reāli? Es domāju, ka tas atsevišķos gadījumos varētu būt reāli. Bet ņemot vērā to, ka islāma pasaulē, tā teikt, no cita tīrijā islāma pasaulē, apmēram 16 valstīs ir gan Al-Qaidas, gan islāma valsts kaujinieku grupas. Regulāra kara darbība no islāma valsts puses notiek Sīrijā un Irākā. Manuprāt, šobrīd galvenais ir mēģinājums panākt ne tikai militāru, bet arī, zinām, politisku risinājumu Sīrijā, kas Vīnes sarunās daļai ir iezīmējies un ir, tā teikt, galvenajos vilcienos iezīmēt rīcības programmu nākamajiem 16 mēnešiem, kas attiecas uz pārējām arābu valstīm. Tad tur, man liekas, tas stāvoklis ir problemātisks tā iemesla dēļ, ka lielākā daļa to valstu, kurā darbojas Al-Qaida un islāma valsts, viņas faktiski nekontrolē savu valsts teritoriju.